Norvēģu dramaturģijas klasiķa Henrika Ibsena Luga, kad mēs mirušiem ostamies, iepazīstina ar slavena tēlnieka Arnolda Rūbeka dzīves nogali. Tas ir brīdis, kurā meistars mēģina izskaidrot un vēlreiz atdzīvināt savu talantu. Režisors Toms Treinis šo Ibsena darbu ņem par pamatu iestudējumam, kas nu piedzīvojas pirmizrāde Valmieras drāmas teātrī, ar nosaukumu, kad mēs mostamies. Tas stāsts ir par to, ka par mākslinieku, kurš mākslas vārdā ir gatavs nogalināt, nu upurēt, principā, nu vai tā teikt. Un tas ir vienmēr kaut kā tā dilēma ir, jo kaut kas, lai kaut ko radītu, ir kaut kas jānogalina. Un kur, nu kā tas atbalsojās tajā pašā radītājā. Tā ir tikšanās ar mūža sievietēm, ilūziju sadursme, realitāte, sapņu un versijas. Turklāt galvenās lomas atveidotājs Rihards Rudāks piebilst, ka tas ir arī stāsts par iekšēju cīņu. Ir arī tāda tēma, man liekas, ka šajā lugā viņa ir diezgan spēcīga, kad mākslinieks sevi nodod savus ideālus, savus meklējumus, nodod kaut kādu atlaižu vārdā sev. Mākslinieciskie meklējumi ir grūti, vieglāk ir baudīt dzīvi un sabiedrību. Tieši tam ir gatava Arnolda sieva Maija, kura nevēlas būt mākslinieka radošā procesa upuris. Kādas līdz šim ir bijušas visas Arnolda sievietes? Es domāju, manai varonai arī nav viegli pieņemt, ka viņa ir tikai kārtējā, lai nedaudz uzturētu to mākslinieku pie dzīvības, lai palīdzētu viņam radīt un tā. Bet viņa jau pati arī jūt, ka kaut kas nav labi, jo sieviete ir ļoti labi attīstīta intuīcija. Un ja viņa tajā dzīvē ar šo mākslinieku, ja tieši tajā laikā viņai pašai gadās kaut kāds atmošanās stāsts un iespēja izlausties no tā ārā, iespējams, ka viņa viņu saprot vēl labāk un ļauj viņam iet. Šī ir pēdējā Ibsena luga, kurā autors koncentrē sev raksturīgo tēmu un simbolu esences. To pastiprina arī Ilzas Vītoliņas kostīmi, Miķeļa Putniņa mūzika un Mārtiņa Vilkārša scenogrāfija, kurā apspēlēts vēl viens Ibsenam tuvs simbols – kalni. Nu, mums te izrādē tie kalni, tās ir mūsu nepabeigtās un neiesāktās gleznas, neizveidotās skulptūras. Ja? Tas ir mūsu kalns, un tajā mēs kāpjam un kāpjam un kāpjam. Un... Nu, tur ir tie simboli. Tas jautājums, vai dzīve mākslas vārdā ir bijusi tā vērta, upurējot dzīvos cilvēkus apkārt. Ir diezgan neatbildāms jautājums. Droši vien tas būtu jājautā māksliniekiem, viņu mūža norietā, vai bija, vai nebija vērts. Šis iestudējums, vai mākslas vārdā ir vērti upuri vai nav, ir pēdējais šajā Valmieras drāmas teātra sezonā, no kuras puse, atgādināsim, ir aizvadīta teātra pagaidu spēles laukumā Kurtuvē. Jānis Lācis, Edgars Bite, Latvijas televīzija.